esmu atkūlies līdz arī Madonas alsdarītavai, kur mums sarunāts, kā pats saimnieks mums izvedās un parādīs, kā tu to palas un kā tas alsdarītā viss notiek. Es, godīgi sakot, neesmu bijis, visu procesu neesmu redzējis, esmu bijis alderī, bet tur tik detalizēti viss nestāstīja. Tā kā redzēja tikai milzīgas cisternas un kur vārā un kur viņš nogatavinās, tā kā pārējais varbūt redzēsim mazā alsdarītavu, kāds notiek sīkāk un precīzāk pa visiem posmiem, tā kā dodamies skatīties. Ēka tika uzbūvēta 1906. Gadā kā piensaimniecības ēka vietējām lauksaimniecībām, bet ēka tika uzbūvēta savādākā formā. Pati ēka, viņa šajā gadā tika būvēta, viņa tika uzbūvēta tikai līdz šajienai. Tā ir pirmā ēka, tā ir tā piensaimniecības ēka. Un līdz 1916. Gadam viņa arī tādā formātā bija palikusi. Pa vidu vēl ēkā tika izveidots veikals, jeb bode, kā rezultātā ēka ieņēma nosaukumu bodinieki. 16. Gadā labāk apstākļu dēļ parādījās vēlme vārīt alu, un alu esošajās telpās vārīt īsti nebija, iespējams tam nebija ne vietas, ne tehniski tas bija tam paredzēts, kā rezultātā tika piebūvēta 16. Gadā šīta ēkas otra daļa klāt, un apakšā šīta daļa ir izrakts arī pagrabs, kas ir tehnoloģiski perfekts tajā laikā alus glabāšanai. Tika ražots lāgeri tīpa alus. Tā ir viena no tām jaukajām lietām, kas mums tomēr no vāciešiem palika. Tīrs dzīves garšīgs lāgeri alus. Bet lāgeri alu, lai ražotu, viņam ir nepieciešams tehnoloģiskā procesā nostāvēt no aptuveni vienu mēnesi zemā temperatūrā. Kā to izdarīja? Ziemā, kad aizsaluši ezeri, zāģēja ārā ledu un ved iekšā šajā lielajā telpā. Uzkrāmē aptuveni metra augstumā, atstāja nelielu celiņu pa vidu un apber to visu ar skaidām. Līdz februārim martam, kad nu jau paliek siltāks, no ledus skaidas tiek lēnā garā notīrītas nost, un ledus ar ventilācijas palīdzību tad nāk iekšā siltais gaiss, viņš atdziest un plūst tālāk iekšā šajā telpā un nodzesē šo te alu līdz vismaz 5 grādiem. Pats par sevi alus ražošanas process nav sarežģīts. Mums ir mūsu darba katls. Šis ir mūsu galvenais instruments. Tas mums ir ievas vāramais katls. Viņš ir apsildīts ar tvaiku. Viņā tiek ielietas noteikts ūdens daudzums. Uzsildot šo te ūdeni, tiek piebērts klāt iesals. Iesalam ir jābūt, čauliņa ir jābūt pārspiestai, bet veselai ir izbirzi ārā grauds no čauliņas, bet čauliņa ir veselis. Tātad mēs piebaram klāt šos te saspiesto iesalu un to visu sajaucam. Tā jau saucās ieva. Un šī ir tā vieta, kur īstenībā tā alus recepte tiek izveidota, kur tieši alus atšķirās no citiem aluiem ir tieši šis process, jo visi pārējie procesi pēc tam vairāk vai mazāk būs vienādi visiem aliem. Visa tā putra tiek sūknēta prom uz šo te vannu. Šeit ieliekās kapara rāmis, kapara rāme virsu uzliekās smalki siete, un te nāk talkā tās mazās čauliņas. No sākuma tiek lietas virsū tātad šis tā ieva, tas ir tā putra, un tas siets noķer pirmos graudus, un tad tās čauliņas veselās, kuras tika saspiestas, viņas savā starpā saķerās un izveido filtra slāni. Kā rezultātā viņas pašas sevi arī nofiltrē. Viņas nofiltrē visus miltus, visus cietās rupjās frakcijas, kuras vairāk vēlāk procesā nav nepieciešamas, viņi ir bezgaršīga masa, no viņas visas ir izdabūts ārā. Tad, kad šeit tas viss tiek uzliets virsū, filtriņš ir izveidojies, tas viss tiek tecināts nost. Tecināta tiek nost jau misa, tā jau ir tāda daudz maz dzīdra, alus krāsa, šķidrums, salts, miežu tēja, cik viņu tā sauc. Tas tiek tecināts nost, paralēli vēl šie graudi tiek ar karstu ūdeni noskalota, lai izdecinātu ārā pēdējos cukurus no viņiem, un tas viss tiek tecināts, iesūknēts atpakaļ šajā katlā. Tur paliek jau saucamās drabiņas, daudz maz sausi graudi, tos mēs vēlāk uzjaucam ar ūdeni un iesūknējam vienam mūsu kaimiņu zemniekam piekabēm. Vēlāk viņš baro govis, karpas, visu, ko meža dzīvniekus tagad esot sezonam medniekiem un ļoti populāra lieta esot drabiņas. Nu lūk, tad, kad mums jau dabūta šī te misa, gatavais ekstrēts, kas jau ir jau viss labums ūdeni izšķīdinātais, viņa ir nepieciešams novārīt. Alus tiek uzkarsēts līdz vārīšanās temperatūrai 1 stundu aktīvi vārīt. Tāpēc aktīvi notiek burbuļojoša vārīšanās. Pēc vārīšanās visas šīs izvārītās obaltumvielas un apiņu biezumi viņus tālāk rūkšanas procesā arī nevajag. Tātad viņus vajag kaut kā separēt.
kantēns katls ar maisītāju pa vidu, mēs diezgan jaudīgi to visu pasākumu iegriežam un atstājam uz kādu laiciņu. Un katla vidū sakrājas tāda nu, neliela piramīda un konusiņš ar šiem te visiem, kas nav nepieciešami biezumi vēlāk, tad šeit biezumi paliek katla apakšā. Kad šis process ir noticis, mums to visu vajag tālāk raudzēt. Bet raudzēt karstu visu nevar. Raugam tik karsta temperatūra nav draudzīga. Viņš ir jānodzesē. Mēs ņemam plākšņu dzesētāk un ar ūdens palīdzību mēs nodzesējam šo te misu līdz, parasti ir 18 līdz 20 grādi. Un tad jau tālāk ir rūkšana. Tur arī sākās viss tā ļoti interesantā daļa, kur ir ko redzēt pārstāt. Jo šeit process, vārīšanas process ir sūkņi, ir maisītāji, tvaiks kaut kur dūts. Šeit jau tu var parasti redzēt, tagad te nekā nav, jo ja te notiek ražošana, parasti iekšā mēs nevaram nākt. Tā kā misi ir nodzesēta, viņi ir jāraudzē. Tātad mēs viņu ieliekam šajā te vannā. Vannas ir visparastākās biezpienu vannas, bet tehnoloģiski viņas atbilst tam, ko mēs darām ar alu. Tiek ielieta šīti misi šeit vannā un piepērts klāt rauks. Mēs izmantojam sausu peļu raugu. Rauks rehidrējās un sāk vairoties. Mēs ieberam aptuveni kilogramu raugu uz aptuveni vienu tonu vāriem. Un beigu beigās rauks ir savairojies nu, aptuveni 60 litra rauga. Tātad viņš ir kārtīgi strādājis. Šeit tas, šis jau, kas jau vēlāk saucās alus, šeit pavada vienu nedēļu. Nedēļas laikā šeit notiek rūkšana. Rūkšana ir kas ir augs, ēt šo te cukuru, rūkstošos cukurs, un ražo divas lietas – alkoholu un ogliskābo gāzi. Par cik mums ir vaļējā raudzēšana ogliskābā gāze paceļas un pārlīst pāri katla malē, ogliskābā gāze smagāku gaisu, viņu vienkārši uzturās talpā, bet viņi nepaliek alu. Pēc 7 dienām rūkšanas, pareizāk, 6 dienām rūkšanas un vienas atpūtas dienas, mums šo te raugu vajag separēt. Iekšā jau ir saucams alus, bet tas ir zaļš alus, jēla alus, katrs sauc viņu kā grib. Tas ir alus ar ļoti daudz dzīvu raugu iekšā, viņš ir alkoholisks, viņš ir dzerams, bet ieteicams tas nav, jo viņam ļoti, ļoti daudz dzīvo raugu. Mums cilvēku organismiem tāda lieta nepatīk. Bet mums šo te dzīvo raugu vajag nodabūt kaut kā nosaperēt. Un tur jau tālāk piedalās Lagertal, tas ļoti advancēts nosaukums. Šeit notiek tā rauga separācija un alus nogatavināšana. Alu tieši tāpat kā vīnu ir jānogatavina. Viņš, kad ir tikko izraudzis, viņš nav īsti. Kā saka, nu, viņš ir dzerams, bet viņš nav varbūt tik noteikti garšīgs. Tas viss process, ko tu esi darījis pirms tam, viņš atpērk sevi tikai pēc tām 30 dienām. Tātad alus tiek iepildīts šādā tankā. Tanks tiek aiztaisīts ciet. Atkal atkarīgi no ražošanas procesa ir vai no dabīgā gāzēšana, vai no mums ir piespiedu neliela gāzēšana, mēs vienkārši pievienojam klāt ogliskābo gāzi, un viņš vienkārši stāv zem noteikti spiedienu šīs te 30 dienas vēsā temperatūrā. Šajā laikā šie te visi dzīvie raugi, viņi vienkārši iet gulēt un sakrīt tanka apakšā, un paliek šī te tanka arī apakšējā daļā, un iekšā jau ir dzidrināts, nostādināts alus. Viņš tāpat skaitās vēl nefiltrētais, neliels, kā saka, duļķīts viņam vēl ir iekšā, bet nu, tas jau ir gatavs alus pēc 30 dienām. Pēc tam mēs izdomājam atkal pēc tā, kur recepti mēs veidām, vai tas ir filtrētais vai nefiltrētais alus, mēs viņu laižam cauri alus filtram. Filtrs ir 100 gadus vecs, šis ir preses filtrs, kizilgūra. Ideja ir tā, ka mums ir daudz šie te nodalījumi. Katrā nodalījumā no abām pusēm ir celulozes loksne, kurai iepriekš noteikošā procesā tiek uzmazgāts ar ūdeni virsū kizilgurs, kas ir smalki sasmalcināti gliemežāki. Principā tie ir pārakmiņojušies gliemežāki, kur ir, kā jau derīgais izraktenis, izraktenis sasmalcināts smalkā pulverī. Un tieši viņi, kad izveido šeit filtrs lānu, viņam poras ir tieši tādā izmērā, kas nelaiž cauri alus raugu. Un tad tiek sūknēts cauri alus. Ietek kambarī un spiežas cauri šīm te loksnēm ar kizilguru pārklājumu. Uz kizilguru paliek rauks, otrā pusē iztek ārā dzidrs alus. Mēs viņu pildam atkal citā tankā, atkal, kā jūs minēju, pēc vajadzības gāzi vai papildus noturam. Un tad jau viņš tiek pildīts pudelēs, mucās, kur tik ir nepieciešams. Pudele tiek uzlikta virsū, ar dakšu tiek pieturēta un viņi ir iestiprināti. Tad mums ir dažādi vārsti, tātad mums ir pretspiediena pildīšana, mums ir ienākošais gāzes vārsts,
izejošais skābekļa vārsts un alus vārsts. Ideja tāda, tiek attaisīts gāzes vārsts, tiek iepūst iekšā ogļskābā gāze, par cik tā ir smagāka par skābekli. Skābeklis paceļās pudeles augšpusē un tiek izpūsts ārā. Tad tiek atkal iepūsta svaiga CO2 gāze, kas atkal piepilda pudeli pilnu, un tad tiek liec alus. Gāzes spiediens un alus spiediens ir novienādots, un alus uz paštec uzpilda pudeli līdz augšai, attiecīgi spiežot ārā gāzi, esot pretspiedienam, neizveidojas putas, pudeli ir pilna, mēs attaisam vaļā, noņemam nost, aizspiežam korķi, padodam tālāk uz etiķešu līmēšanu vai vienkārši glabāšanu. Process, teiksim, viens pats es varu strādāt uz diviem krāniem, vienlaicīgi mums viņi ir uztaisīt, šie mums ir uztaisīt priekš puslitra pudelēm, šie ir priekš 0,33 un priekš petpudelēm. Tās mēs arī pildam, ja ir nepieciešams, tad mēs viņus varam šitien te uzpildīt. Nu, dienā var aptuveni divas paletes ar stiklu pudelēm uzpildīt. Nav nemaz tik traki sarežģīti. Sev uzliec priekšā iPad, uzliec filmu un pilnīgi mierīgi lēnā garā pildu pudeles un dod viņus tālāk. Pat nepamaina, kā paiet laiks, bet vienās 8 stundās ir ļoti mierīgi divas paletes pudelēm sapildīt. Un tad jau viņš tālāk brauc uz veikaliem, uz restorāniem, uz kafejnīcām, viesnīcām un kaut kāda daļa paliek pie mums šeit. Ja tu ražo kaut kādu veidu pārtiku, tad man liekas, tas ir tāda obligāta lieta, ka tev ir jābūt nelielam veikaliņam blakus, kur cilvēki var atbraukt, pastīties tavu ražošanas procesu un nopirkt tavu, nu vai tavu ražoto produktu, varbūt kādu lētāku cenu, vai vienkārši viņu var nopirkt ražot uz vietas, jo tam ir tāda, tas piedod pilnīgi citu garšu tam produktam, ka tu esi viņu nopircis ražot. Tas vienmēr man ir tā ticēšana bijusi. Un tad es pie tā arī pieturējos, mēs izveidojam šeit veikaliņu. Nopirkt kā līdzņemšanai, var paņemt kādu glāziņu uz vietas, izdzert, var apsēsties tepat uz vietas, var paēst, vai paņēma alus glāzi rokās un pilnīgi mierīgi varēja pētīt visu ražošanas procesu. Tik ielikta stikla siena, lai nekas netiek slēpts, mums ir ražošanas process, parasti mēs cenšamies nedēļas nogalēs vārīt alulē, jo tad ir vislielākā cilvēka kustība. Un tad, lai visi, kas atbrauc, var mierīgi skatīties, ir pat procesi ražošanas, kur es pat ielūdu cilvēkus iekšā. Parasti, teiksim, drabiņu tīrīšana ir process, kas man personīgi nepatīk, bet, kad atbrauc ekskursanti, tad visi vienmēr griba lāpt tās drabiņas tīrīt ārā, tad es parasti neiebilstu un laižu visus tur ņemties. Bet tad mums ir tāda, nu, atvērtā tipa, mēs rādam visu, kas te notiekās, un tālāk jau dodam arī līdziņam šajā alu. Alus vienmēr ir svaigs, mēs pat aizno no noliktavas pieslēdām šeit alu, un viņš vienmēr ir vissvaigākais pieejams tieši no šeitnes. Tad jau tālāk ir tikai paģeris. Nu reiz kā Madona uzzinājām, kā taisa alu, pagaidām garšot garšīgs burgers. Tā kā iesakām noteikti zvanīt viņiem, pieteikties, braukt ciemos, aiziet uz ekskursiju, iedzert alu, apēst burgeri, baigi forši.